bijušā dzelzavnieka, pianista, Didža Kalniņa dzīve jau gan 30 gadus ritā ārpus Latvijas, mērtiecīgi izglītojoties, muzicējot un nesot pasaulē nevien savu, bet arī Latvijas vārdu. Mūzika pirmo reizi saskāros jau ģimenē, man mamma ir mūziķe, mana vecvec mamma ir mūziķe, visi mani mammas radi ir muzikāli, dziedoši, un tā bija mana pirmā saskāres par mūziku. Sāku Cesvainē, Cesvainas mūzikas skolā, pēc tam Madonas mūzikas skolā, un tad pēc tam jau Rīgā Jāzermedija Rīgas mūzikas vidusskolā, tad akadēmijā. Tad tā pēc tam Itālijā konservatorijā, un tad Dublinā šeit bija arī Karaliskajā mūzikas akadēmijā, kur tikko pabeidzis doktorantūru. Man tas pašam bija ļoti interesanti, neviens mani nebīdīja vai nespieda to darīt, tā bija paša izvēle, brīvprātīga. Jā, es pat nevarētu pateikt, kāpēc tieši tas bija tāds, jā, klikšķis. un viss, un tad sākās tā gribēšana to pilnveidoties, attīstīt tālāk, pētīt, ko vēl var darīt, un tā. Man skolotāja Ilze Tomsone ļoti iedvesmoja, kad es mācījos gan Cesvainas mūzikas skolu, gan arī Madonas mūzikas skolu, viņa bija tas dzinēja spēks aiz visām idejām, un cilvēks vienmēr pateiks, ka robežu nav. Es Itālijā mācījos pie profesora Marko Teces, un viņš bija Rīgā, pasniedza meisterklases, un arī sniedza solo koncertu. Pēdējā gadā akadēmija bija iespēja doties Erasmus atmaiņas programmā, ko visi studenti aktīvi izmantoja, un tad arī es pieteicos. Un jā, izvēle krita tieši uz Itāliju, un es tiku uzņemts, un tā bija lieliska pieredze, un pēc akadēmijas beigšanas es tiku uzaicināts turpināt maģistrantūru tieši Itālijā, un sakrita tā, ka bija pieejama Itālijas valdības stipendija, kas palīdzēja sekt gan studiju maksu, gan dzīvošanu, un tā tas viss notika. Tad bija aptuveni kā 3,5 gadi Itālijā, un tad sanāca tā, ka arī pēdējā gada vai divu laikā, studējot vēl Itālijā, sanāca atbraukt uz Īriju, spēlēja klavieru pavadījumus īru vijolniecei koncertzālē. Un tas bija tā ļoti spontāni, bija ļoti ātri jāiemācās 2 stundu garš vijoļu repertuārs, tas bija tā ļoti, ļoti aizraujoši, ļoti, ļoti patīkami, ļoti veiksmīgi viss, un man vienkārši iepatikās visa šī vide, un arī pēc tam sanāca sadarboties ar vienu mūzikas skolu, kas tieši apmāca stīgu instrumentālistus. Viņu uzaicināja doties viņam līdzi braucienā uz Barcelonu, kā koncertmeistram. Un pēc studijām maģistrantūrā, tad ko darīt tālāk? Sāku. Iemēģināju spēku Sīrijā. Doktorantūra mūzikā tas ir ļoti dažādi. Ir dažādi doktorantūras virzieni, veidi. Ir tieši tikai tāda zinātniskā pētniecība, kas ir varbūt muzikoloģija, ir etnomuzikoloģija. Un tad ir dažādi citi virzieni. Un tieši tas, ko es izvēlējos, un tieši šeit Īrijas Karaliskajā mūzikas akadēmijā ir šis atskaņotāja mākslas un šīs muzikoloģijas tāds kopsavilkums, ne, bet apvienojums, jā, kas ļauj gan spēlēt, aktīvi spēlēt un gan arī pētīt šo mūziku. Kāpēc vajadzēja? Tāpēc kā?
Nu, pirmkār, tas ir, nu, tas ir augstākais, ko es varu izdarīt tieši akadēmiskā ziņā. Bet arī tīri, nu, tāda personiskās izaugsmas viedokļa, tas ir tāda disciplīna nedaudz, lai būtu iemesls vingrināties. Es vienkārši gribējās arī man uzzināt, ko tas nozīmē studēt doktoratūru. Tā ir liela atbildība. Tas prasa ļoti daudz no sevis, tieši tādu arī atkal jāatgriežas pie vārda disciplīnas, jo ir viss jādara pašam. Šobrīd tāds klusāks periods ir, bet šie vasaras mēneši bija ļoti aizņemti, bija daudz koncertu programmu koncertzālē. Šeit pat ir, jā, Kalmoras abatijā bija koncerts ar kontempo kvartetu, mēs atskaņojām Brāmsa klavieru kvintetu, arī koncertzālē mēs viņu spēlējām. Un jā, bija izveidojās šī sadarbība ar īru komponisti Ronu Klārku, jo es koncertzālē atskaņoju šīs Lūcijas Garūtas etīdes klavieru ilgskaņa pedālim, man radās ideja, kad varētu kaut ko jaunu uzrakstīt šim pedālim, ja nav daudz skaņdarbu sarakstīti tieši šim pedālim. Un jā, tas bija, jā, ļoti veiksmīgi un publikai ļoti patika. Arī man patika ļoti spēlēt šo skaņdarbu. Un jo īpaši sadarboties ar dzīvu komponistu un apmainīties ar idejām un pateikt, ne, šis varbūt nestrādās tik labi vai, jā, parādīja, kādas ir iespējas tīrim un kā atskaņotājiem māksliniekam. Man doktora darba tēma tieši bija par Jāņa Medviņa klavieru sonāti un spēlēju latviešu klavieru mūziku. Arī šobrīd vienmēr cenšos iekļaut latviešu mūziku. Un tas, protams, ir interesanti gan klausītājiem koncertos, gan arī man pašam uzturēt šo saikni, gan arī savā veidā popularizēt šo latviešu mūziku. Bet visādi citādi mūziķi sabiedrība vispār ir ļoti internacionāla un ir ļoti, ļoti daudz dažādības un dažādu tautību cilvēki, mūziķi. Un ir tā pieņemoša. Jā, tāpēc, ka vai tu esi latvietis, vai tu esi īrs, vai citas tautības, es īpaši tādu lomu nespēlēju, manuprāt. Vismaz man nav gadījies to izjust. Jā, protams, ir ļoti daudz vienmēr jautājumu intereses par valodu, ko mēs ēdam, kādi ir laikapstākļi un tādas it kā banālas lietas, bet tas ir interesanti, protams, vienmēr vēsturiskie faktori, ka mēs esam blakus Krievijai, un protams, tur arī tas valodas jautājums, kā tad jūs runājat, kā jūs rakstat. Protams, arī vienmēr ar lepnumu ir izstāstīt, ka ne, mēs nerunājam krievu valodā, ka mums ir latviešu valoda, un ka tā ir vienīgā, viņa nelīdzinās nevienai citai. Nu, mums ir lietuviešu valoda tuvu, protams, jā. Mums ir dziesmu svērki, mums ir daudz tradīcijas, mums ir tautas tērpi, mēs esam skaisti un vareni un viss pārējais, un tad ir visas tās labās lietas pašas par sevi izstāstās, un cilvēkiem tā interese ir un viņi papēta kaut ko tālāk, cilvēki ir lasījuši grāmatas jau par Latviju. Un tās vēsture, kad es pat daudz dažas lietas, diemžēl, pat nezināju, vai bija vienkārši piemērsušās. jā, tas ir viela diskusijā. Šobrīd es mīri, jā, bet kā būs pēc gada, diviem vai desmit, ir grūti spriest, jo mēs pasauli mainās, situācijas mainās, un mēs varam daudz ko saplānot, izplānot, iecerēt. Bet kā jau mēs visi pieredzējām jau Covid laikā, pandēmijas laikā, visi šie plāni izjuka tā purtiski sekundes laikā. Līdz ar to, jā man nav konkrētas atbildes. Kā mūziķa plāni, jā, tas ir
koncertēs, turpināt pilnveidoties, apkūt jaunu repertuāru, ierakstīt albumu, beidzot. Jā, turpināt darīt to, ko es jau daru, varbūt tādā plašākā amplitūdā, raugoties nākotnē. Nebaidīties būt pašam un neklausīties pārāk kritikā un citu viedokļos. Jā, ja patīk spēlēt, ja patīk muzicēt, dari. Un jā, būt laimīgam un priecīgam par to, ko dari, tas ir, man liekas, pats galvenais. Un galvenais nebaidīties. Nebaidīties un būt pašam.